Svinīgā ceremonijā Madonā atjaunot zemesardzes 2. Vidzemes brigādes 26. Kājnieku bataljons. Tas tika dibināts 1991. Gada septembrī, taču 2002. Gada augustā bataljona karogs svinīgi tika nodots kara muzejam un bataljons pievienots 25. Kājnieku bataljonam. Šobrīd mainoties situācijai un vajadzībai, bataljons tiek atjaunots. Par vienības komandieri ieceļot majoru Vladimiru Bistrovu. Tā rindās, gatavībā aizstāvēt savu valsti, stāv gan jaunieši, gan vīri ar 30 gadu pieredzi. Bijām tad jauni puikas, dibināja zemesardze. Vajadzēja Latviju aizstāvēt. Kā saka, jāaizstāv sevi, savu ģimeni. Tad arī būs visi Latviju aizstāvēt. 30 gadu zemesardze, tas ir, jā, tomēr tas ir sirdī. Stāšanās zemesardze, tas bija, neteiksim, ka tā kā pienākums, bet tas jau bija tāds sirds aicinājums drīzāk. Bija uz robežu jābrauc sargāt un tad, kad tas viss veidojās. Un tā diena, kad tika bataljons dibināts, tad bija tāda pacilāta sajūta, tāda pleci tā izplētās stingrāk un liekas, ka tāda. No tik liela bataljona sastāvs, kāda bija tad. Šodien pašlaik, diemžēl, ir mazāk cilvēku, bet no tad bija vairāk. Bet šodien ir tāda patīkama sajūta. Un jāsaka, kopā ar sviedriem, kas no saules karsēšanas noritēja pat deguntiņa, arī kāda asariņa varbūt noritēja daudziem. Jo vienkārši tiešām mēs esam atgriezušies Madonā un lepni jūtamies par to. Atjaunotā bataljona teritorija atradīsies Madonas un Gulbenes novadi. Savukārt zemesardzes 25. Kājnieku bataljons tiks veidots kā kaujas atbalsta bataljons, kurā dienēs profesionālā dienesta karavīri. Vidzeme ir strateģisks reģions. Kā jūs redzat, mēs Stāmarienā esam ieguldījuši un turpināsim ieguldīt arī gan finanses, gan resursus, gan arī cilvēkus, lai nostiprinātu tur šo te atbalsta bataljonu profesionālo. Un Madonā ir bijis zemesardzes bataljons un tajā laikā cilvēki, protams, plānoju un domāju citādāk. Pašlaik ģeopolitika ir mainījusies, un mums ir nepieciešamība un ir patiesībā pieprasījums pēc šī zemesardzes bataljona Madonā. Līdz ar to mūsu armijas gadadiena 10. jūlijs, zemesardzes gadadiena 30 gadi. Šis ir īstais datums, kad mēs Madonā atkal varam uzvilkt zemesardzes karogu, un es ceru, ka gan ar pašvaldības atbalstu, gan ar uzņēmēju atbalstu, nu šis bataljons pieņemsies spēkā tagad ar katru dienu. Esmu bataljonā no paša sākuma, kad bataljons tika izveidots, arī piedalījos karogu grupā, kur nodevām bataljona karogu glabāšanā muzejā. Tagad ir ļoti lielas emocijas, labas emocijas par to, ka bataljons atjaunojas. Tajā laikā tas bija kaut kas jauns. Tagad tas viss ir jāturpina. Šeit ir milzīgs atbalsts no iedzīvotājiem, no pašvaldības puses, izveidot un atbalstīt to vienību jau daudz agrāk nekā šodienas moments šeit notika. Un tāpēc man ir milzīgas cerības uz to, ka vienība attīstīsies un viņiem, nu es izsaku līdzjūtību, jo viņiem laika termiņš ir dots ļoti īss, lai sasniegtu tādus spējas, kas dotu viņiem iespēju šogad gada beigās jau piedalīties lielākajā vingrinājumā, kur sauc par namēju. Jāuzsver, ka dienas zemesardzē ir iespēja teju ikvienam apgūt militārās pamatiemeņas, iegūt zināšanas un prasmes, kas nepieciešamas, lai krīzes situācijā aizsargātu savu ģimeni un aizstāvētu Latviju. Līdz tek uz tam uzlabotu savu vispārējo fizisko sagatavotību, veselību un paplašinātu redzesloku piedaloties militārajās mācībās gan Latvijā, gan ārvalstīs. Tas ir kolosāla dzīves mācība, ko iegūst. Tas ir tas biedra plecis, ko tu jūti katrā mācībā, un nu, tas ir vienreizēji forši. Zemesardzē mēs redzam cilvēkus, kurus nevar motivēt ar naudu. Viņiem ir vienīgā motivācija piederība mūsu valstī, šai zemē. Viņa vienīgā motivācija ir aizsargāt savus ģimenes. Viņa vienīgā motivācija ir tā deksme iekšā Latvijas pilsoņos, kas ir īpaši redzam šeit Vidzemē, Madoniešos iekšā. Un es, protams, aicinu visus šī novada iedzīvotājus un varbūt arī no tālākām vietām iesaistīties 26. Bataljona attīstībā, izveidošanā un ielikt savu ārtavu, savu šo te gudrību, lai šis bataljons tiktu uz priekšu un atjaunot visu to, kas viņam kādreiz bija un pavairot vismaz 10 kārtīgi tuvāko 2 gadu laikā. Sandra Zariņa, Elvis Cāzars, RTV.